Tikties uz kopīgu lūkšanu siltas maija dienas pēcpusdienā. Tālatgalē turpina kopt maija dziedājumu tradīciju. Balsis skanīgas, krusts, ap ko pulcēties sakopts, taču bažas vai būs, kam šo tradīciju turpināt, nomāc. Augšdaugavas novada Vaboles pagastā etnogrāfiskā ansambļa Vabeļis dalībnieces šādi tiekas četras reizes maijā un sauc to par godalietu. Turpina Dinija Jemeļjānova. Darba dienas izskaņā pa līkumo to asfalta ceļu, kas no Daugavpils šosies aizved uz Vaboles ciematu, jo ņem mašīnas. Ceļa malā ir vairāki krusti, bet tieši pie Vaboles krusta šomēnes pēdējo reizi tikās ansambļa Vabeļis dalībnieces un vietējie, lai turpinātu Latgalē piekopto tradīciju maija dziedājumus. Pulciņš nav liels. Ir tā arī, ka mēs vienas pašas dziedam. Dziedam cīruļiem, vai kopā ar cīruļam, diemžēl tā tas ir, bet no otras puses tie krusti ir sakopti. Vietējie gan nobažījušies, vai aizejot viņu paaudzei būs, kas krucifiksus apkoptu. Pamatīgākiem darbiem remontam savulaik finansējuma piešķīrusi gan valsts, gan pašvaldība. Visi braucam, visi bijam šeit, lūdzamies, a tagad jau kopt jau nav kam, jau nav, vat Kristu, vai kopt, vajag apļaut, i pūkis, viss, i vainagu, vat šogad nepinam vainagu, nav kam pī. Daudzas apkārtnes mājas ir tukšas. Cits, sarkaņu krusts, ir vienīgais šajā apkārtnē, pie kura mājā pulcējas vietējie arī bez ansambļa pamudinājuma. Svaģiņu, kotru mēs, vat Kristu, ajam, kotru vokuru ajam. Agrok mūsu bija daudz, imunis mozmaitis goja, mums bija vērīši, bet tagad visi, kurš apsapriecē, kurš numara, palikom mēs 4-5. Jum prav bez vainas. Sarūkot tradīcijas kopēju skaitam, zūt arī uzcītība, turpināt, piemēram, rakstīt značkas. Tās ir uz zīmītes uzrakstītas apņemšanās, ko maija sākumā izvelka, lai visu mēnesi to ievērotu. Maija dziedājumiem ir gan reliģiskā, gan laicīgā puse. Mēs cenšamies aiziet uz baznīcu, un reitam uz pusdesmit jūsā vokorā mēs pie Krista sastūkamies. Nu, i parunojam, papļopojam, i par seju parunojam, i paraužam, kokot. I diviņi lūdzam, ka lieķenis būtu nav jo. Un vēl jānofotografējas, lai bildi ieliktu sociālajos tīklos. Spriests, kā šai tradīcijai piesaistīt vairāk atbalstītājus. Taču ieplānot to, piemēram, kā atrakciju turistiem, ir grūti. Galu galā tā ir un paliek lūkšana Dievmātei. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.